Viedos skaitītājs uzņēmumiem akciju sabiedrības sadales tīkls uzstādi jau kopš 2007. Gada. Savukārt no pagājušā gada šādi skaitītāji tika uzstādīti arī mājsaimniecībās. Līdz 2020. Gadam tie tiks ieviesti visiem klientiem. Viedie skaitītāji parāda reālo elektrības patēriņu pat pa stundām, un klients pats var kontrolēt, kurā diennakts laikā un cik daudz elektrības tērēt. Otra priekšrocība – elektrības liekā patēriņa kontrole. Ja kāda ierīce ir bojāta, tā patērē vairāk elektrības nekā nepieciešams. Viedie skaitītāji šādus gadījumus ļauj atklāt vienkāršāk un ātrāk. Jaunie viedie skaitītāji uzskaita elektroenerģiju tieši tāpat, kā līdz šim esošie mehāniskie vecā tipa skaitītāji. Bet vienīga atšķirība ir tā, ka šoreiz šiem jauniem viediem skaitītājiem ir iespēja rādījumus redzēt attālināti. Ja parādās jebkādas šaubas vai aizdomas, es aicinu šos klientus sazināties ar mums. Mēs noteikti katru gadījumu individuāli izvērtēsim, bet līdz šim neviens gadījums nav apstiprinājies, ka skaitītājs skaitītu vairāk nekā iepriekš. Tam piekrīt arī patērētāja tiesība aizsardzības centrs, kas apstiprina, ka līdz šim praksē nav konstatēti gadījumi, kad klienti būtu iesnieguši pamatotas sūdzības. Publiskā tāpē ir dzirdams, ka ir kaut kādas problēmas neizpratni par to, ka ir pēkšņi mainījušies šī patēriņa rādītāji, bet tiešām mēs oficiālā līmenī mēs neesam saņēmuši nevienu sūdzību.